Oh ja, wacht even. Hier, hier staat. Bet sots nav. Iedomājies, tu izvairies no 10 sekundēm, bet nolās buferis. Un bērns tik un tā trāp konusā. Jā. Jā, brauc atpakaļ. Jā, brauc vēlreiz. Kur rucār? Viņš vēl, nē, viņš jau pret kalni, nē. Aiz vēl šito būtu. Oh.
Jelly, he's gonna have it.